Un tagad noteikti ekrānus skaļāk pagriež un gaišāk uzliek visi tie spēlētāji un jaunieši, kas skatās mūs, kas vēl kaut ko grib sasniegt basketbolā. Katru dienu grib palikt labāk, jo otrā nedēļa pēc kārtas mums ir seriāls, varētu teikt jau seriāls, jo tur ir iefilmēts Gunga Mental. Tā kā, Jonan, ko šodien mācīsi caur ziliem ekrāniem jauniem sportistiem? Es nemācīšu caur mani, varbūt mācīs Rēmons Feldmans, tāpat kā iepriekš. Šajā mūsu raidījumā vienkārši mums sanāca visai daudz tā materiāla, tā kā, nu, veseliem diviem raidījumiem. Vakar iepriekšējā mēs runājām par floater, tad šodien mēs iesim uz Eurostep. Vai mums mācīs Eurostep, tā kā skatās. Aiziet, otrā sērija. Tad mēs varbūt pie tās otras, tās mūsu tās sarunas daļas, viens bija floaters, otra lieta Eurostep. Jā, teiksim, kā varbūt tava tā iepazīšanās ar Eurostep, kur tu saskati Eurostep varbūt plusus, Eurostepa varbūt kaut kāds mīnus, kas ir labākie atkal tie paraugi, no kā mācīties, teiksim, tos Eurostep. Un, protams, mēs no tevs, Raimund, gaidīsim kaut kādas paraugu demonstrējumus. Mēģināšu izdarīt to. Okay. Bet pirmais pasaulē vislabākais noteikti Eurosteps ir Manu Ginobili. Jā, mani, tāpēc arī viņiem ir liela alga. Bija. Un Latvijā noteikti tas būs Armaņš Čēle, kas tā, nu, izteikti parādīja Eurostepu tā kā priekšrocības. Eurostepu priekšrocības ir vienkārši, ka tu ej uz grozu, veido divus soļus, aizsargs uz pirmo soli jau tā kā atšifrē tavu darbību, tu vienkārši maini virzienu. Ja tev ļoti labi tā kā attīstīts vai uztrenēts ir divus solis un Eurosteps, tad es to saucu vairāk par rītdien reakt tā kā situāciju priekš tavas individuālas tehnikas. Ka tu ej vienkārši, ja tev aizsargs nosits, tu maini virzienu. Ja aizsargs nenosits, tu vienkārši iemet uz divu soli, vai tu kā jaunībā es atrodos, tu vienkārši dankoji vienmēr. Nu, atlētiskākiem, manuprāt, arī tas liekas tāds atlētiskākie spēlētāji varbūt vēl var atļauties lekt pāri, tur izmantot savu spēku, bet tas varbūt tāds labs ierocis, manuprāt, ir varbūt tādiem spēlētājiem, kas nevar cīnīties gaisā. Bet cīnās uz grīzes. Nu, vispār tas pamata lieta ir individuālajai tehnikai, tas pašo Eurostepam vai floaterim. Piemēram, floaters ir ātris metiens, to mēs zinām. Tā kā basketbols paliek ātrāks un ātrāks, varbūt kāds spēlētājs ģenētiski nav ātris, vai vienkārši grib kļūt ātrāks, tad individuālos tehnikas palīdzība tu kļūsti ātrāks. Tad floaters ir ātris metiens, vai atkal Eurostep tev būs divs solis, bet tev nosedz, bet tu vari izvairīties. Varbūt tu nevari pārlekt viņam, kā tu gribētu, ja? Bet tu aizej prom, maini virzienu un iemet divus punktus. Nu, šī bija... Bišķiņ izskaidrs, ja, pa ko runa šodien ies. Sapratu. Ja. Bet tad būs ir turpinājums arī, ja? Jā. Tas bija tāds tā kā bišķiņ teorētiskā daļa, bija arī praktiskā. Un tad būs praktiskā daļa un pievērsiet arī fonā. Tur nu, būs tas galvenais cilvēks, kas rādīs, bet fonā būs vēl cilvēki, ko varēs pavērot, kas arī jau cenšas jau mācīties. Pirmie soļi basketbolā. Nu, pirmie soļi. Skatāmies otrās sērijas, otro daļu pēc pauzītes. Aiziet. Gribētu redzēt arī to praktisko daļu varbūt atkal. Pirmo reizi cilvēks tagad atnācis uz treniņu. Vai pirmā nodarbība, kur ar ko sākt? Kas ir tās pirmās lietas? Nu, didaktiski mēs sāksim pirmais bez dribla, uzreiz obligāti bez dribla. Sāksim ar divu soli. Ja tu saki no nulas sākt, tad iemācīsim divu soli. Un no tā arī cēlās... Sāksim varbūt tiesim. Divu soli mēs zinām. Ok. Tad ejam tu uz otro klasu. Pirmo mēs pabeidzām. Tad mēs sākam ar Eurostep, ja, bet tas pat mēs sākam sākumā, pašā sākumā, lai fokusēs tiem diviem soļiem, tikai bez dribla. Pirmais ideālākā ziņā, ja viņš taisa divu soli, tu tā uztaisi divu soli. Viņam pirmais solis bija šeit. Ja? Tad tas ir mans mērķis, lai Eurostepā arī pirmais solis būtu šeit. Tas ir saucamais, tāpēc ir rītdien reakt. Viņš taisa divu soli, iedomājamies, hop, aizsargs nāk, un viņš reaģē un izvairās. Ja? Nevis shake and bake taisīt šitos te, bet idejas, ka es taisu divu soli, aizsargs man nosedz, es izvairos, aizēju projām. Vai ir varbūt kaut kāda tāds uzsvars, kuru soli tu liec ātrāk, kuru lēnāk, kurš ir platāks vai kurš garāks, vai tas atkal pēc situācijas? Tas ir nianses, ko tu attīsti, tā kā kad kārtīgi laba kvalitīva individuāla tehnika, piemēram, Eurostepā ir, un tad tu sāc likt visāds, man ir Eurostep floaters, arī situācija, tu var salikt vēlāk un tu visu audzēt klāt. Ja? Bet pamat ideja ir iemācīties divu solis taisi, pirmais solis turpat, kur divu solī bija, bet aizstrīkst tev idejas, ka nosedz, atkal taisi divu soli, hop, un izvairies un aizēja Eurostep metu. Ja? Pabeigt metiens liekas uzsvars, vai tas ir, teiksim, šobrīd skatīt, viņš taisa labā kreisā, pabeidz ar kreiso roku vai labo tur? Nu, es jauniešu basketbolā, tā kā es treneris jauniešu, daudz trenēt, es ļoti gribu, lai jauniešiem nebūtu starpības ar kreiso un labo roku. Tāpēc principā, mēs to paši var taisīt arī tādu uz otru pusi, kreisā labā. Jā. Jā.
Bet idejiski es vairāk ticu tam, ka viņš taisa tagad taisa divu solītu meta kreiso, viņš met, es viņam uzsit pa pleci, bet viņš iemet ar kreiso roku. Ja tu metīsi kaut ko sāks domāt labo, es ticu, ka būs vai nu divi metieni. Labākajā gadījumā būs jā, jā labākajā gadījumā, vēl sliktākajā gadījumā varbūt būs blokšots, ja tu spēlēsi aizsardzībā noteikti tur būs blokšots. Katru reizi, jā. Ja? Tad nākamais solis mēs iemācāmies kārtīgi statiski bez dribla, tad mēs pieliekam ar driblu, bišķi varbūt noteikti tālākai, ja? Un viens dribls sākumā var viens, divi, okay. Hop, apspēlējam, hop, aizsargs nāk, hop, hop, un elementāri iemetam. Protams, ir daudz nianses, bet nevajag salikt kopā galvu jauniem otrās klases studentam, kas mācās. Jā, tad okay, ejam šeit, hop, hop, un eurosteps. Un nākamais, ja ir pāros, jā, tas ir forši, ka piemēram divi spēlētāji grib trenēt eurostep, tad ir nākamais tas rītdien reakti. Jā, tad idejiski sarunā noteikums, piemēram, tu driblēsi viens dribls, un taisi divu soli. Ja es atnāku, uznāku virsū, tad tev jāuztais eurosteps. Un tad var būtībā par savā starpā var spēlēt, cik reizi atķekrēsi. Katru reizi varbūt nemaz nezinu, katru reizi tu neies virsū. Ne, neiešu, jā. Piemēram, tagad mēs ejam, ātrāk taisi, hop, un viņš nedrīkst zaudēt ātrumu. Jā. Protams, varbūt var citreiz saskrieties, bet nu, kurš nesaskrienās arī tusiņā. Hop, hop, un viņš nolas, jā. Un tad viņam tas rītdien reakt, tas man tieši tā, lai tas nav varbūt tāds iedrillēts tāda, ka tā kā robots taisa tāda mehānisma darbība, bet atkarībā no tā, kas notiek laukumā. Lasot spēli, un tas ir svarīgākais. Un ja viņš pārvalda abus divus, piemēram, divu soli un eurostepu, tad es ticu spēles laikā, ka viņš būs šajā situācijā, viņš jutīsies komfortabli reaģēt. Ja tas pats, kas manuālo kārtu noteikti, tu esi mašīnas brauc, sākumā tu pārsteidz manuālo, skaties, kur ir sajūgs, kur ir ātrums, bet tad, kad ļoti labi iemācies, tad beigās tu sūti draudzinai īziņu, dzēri kafiju, pārsteidz ātrumu, vēl uzpīpināji, ko Artur Šenkovs iet garām. Jā, nu tā kā redzam, ļoti, ļoti labi padomu no trenera Feldmaņa. Un jāsaka viņam individuāla tehnika ir pamats basketbolam. Okay. Un ar sodu. Nu, normāls, izņemot noslēgums, vispārreiz bija ļoti. To vajadzēja pārfilmēt daudz, es dzirdēju teikt, ka Džekiem runājām pirms stādījuma. Viņi nebija gatavi. Tu esi kāds sasto reizi. Jā. Meli, tie ir meli. Es atnācu 2 plus 1 ar sodu, viņi tur man gribēja sist, es vienkārši okay, jā, nu, tas bija Gunga Mentals, nu, jau sanāk, trešā epizode, tā kā liekiet aiz auss, ja varbūt noderēs. Tiem, kas sacenšas kaut kādās sacensībās. Nopietnās, nenopietnās. Ja sacenšaties sacensībās, šis var noderēt. Perfekt. Gunga Mentals ir sev attaisnojis.